Re, viss ēters ir te! No Rīgas dodamies uz Bausku. Bauskas muzejā šodien durvis vērusi Latvijas Mākslas akadēmijas profesores latviešu tekstilmākslinieces Aijas Baumanas un viņa studentu darbu izstāde. Izstādes kodoli veido darbi, kuros Aija Baumana ļāvusies eksperimentiem un meklējusi jaunas izpausmes formas savu filozofisko ideju īstenošanai. Kā viena no pirmajām Mākslas akadēmijas tekstilmākslas nodaļas absolventēm un akadēmijas pasniedzēja, Aija Baumana ir bijusi līdzās visiem profesionālo Latvijas tekstilmākslinieku paudzēm, daloties ar savu pieredzi un zināšanām, palīdzot attīstīt topošo mākslinieku rokrakstu, rīkojot izstādes un aktīvi darbojoties Latvijas tekstilmākslinieku asociācijā. Izstādē aplūkojam arī Mākslas akadēmijas pirmā kursa studentu gobelēni un bakalaura un maģistra diplomu darbi, kas izceļas ar daudzpusīgu pieeju tematu, tehnikas un materiālu izvēlē. Izstāde Bauskas muzejā būs skatāma līdz 14. aprīlim.